Svēto rakstu vārdi no šai nedēļai paredzētajiem lasījumiem vēstules ebrejiem 3. un 4. Nodaļā. Ir sacīts, kad jūs dzirdat viņa balsi šodien, neapcietiniet savas sirdis, kā toreiz sarūgtinājumā pret Dievu. Kas tad tie bija, kas dzirdēja Dieva balsi un sarūgtinājās pret viņu? Vai tad ne visi, kas ar Mozu izgāja no Ēģiptes? Uz ko tad Dievs bija apskaities 40 gadus? Vai ne uz tiem, kas bija apgrēkojušies un kuru miesas palika tuksnesī? Par kuriem viņš sacīja, zvērēdams, ka tie neieies viņa mierā? Vai ne par tiem, kas nepaklausīja? Un mēs redzam, ka viņi nav varējuši ieiet neticības dēļ. Kamēr vien apsolījums ieiet viņa mierā paliek, bīsimies, lai neviens no jums neizrādītos nokavējis. Mums apsolījums ir dots tāpat kā viņiem, bet vārds, ko tie dzirdēja, viņiem nelīdzēja, jo tas klausītājos nebija savienots ar ticību. Mēs, kas ticam, ieejam tajā mierā. Tā sabata miers ir saglabāts Dieva tautai, lai tajā ieietu, jo tas, kas iegājis Dieva mierā, atpūšas no saviem darbiem, tāpat kā Dievs no savējiem. Pūlēsimies, lai varētu ieiet šajā mierā, lai neviens neiekrīt nepaklausībā, kā tie tuksnesī. Tiešām, Dieva vārds ir dzīvs un darbīgs un asāks par jebkuru appusgriezīgu zobenu. Tas duras cauri, līdz sadala dvēseli un garu, locekļus un kaulu smadzenes un iztiesās sirds, domas un nolūkus. Nav tāda radījuma, kas Dieva priekšā būtu apslēpts. Viss ir kails un atsakts viņa priekšā. Viņam mēs dosim norēķinu. Mums ir varens augstais priesteris, kas nācis caur debesīm. Jēzus, Dieva dēls, turēsimies pie ticības apliecinājuma. Mums augstais priesteris nav tāds, kas nevar just līdzi mūsu nespēkam. Viņš tāpat kā mēs ir visādi kārdināts, bet viņš ir bez grēka. Tad no ar drošu prātu tuvosimies žēlastības tronim, lai tiktu apžēloti un saņemtu žēlastību, kas nāk kā palīdzība īstajā brīdī. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Iedomājieties, ja es tagad pēkšņi pamestu šo pulti, dotos pie kāda no jums un sāktu kliekt virsū kaut ko aizvainojošu, sarunātu kādas dzēlības, apvainotu vai kā citādi sāktu aizskart. Kā jums šķiet, kāda šādā neiedzīgā situācijā būtu šī aizskartā cilvēka iespējas reaģēt? Iedomājieties, neviens taču no klātesošajiem nezinātu kontekstu un iemeslu šādai šokējošai rīcībai. Tas, ko sajustu šādi aizskartais, būtu pirmkārt un pāri visam ārkārtīga trauksme un nemiers. Un tālāk jau atkarībā no temperamenta, tas tad izpaustos bailēs, dusmās vai citās spēcīgās emocijās. Ko tad būtu iespējams darīt? Trīs iespējas. Viena būtu stāties man pretī, konfrontēties, kārtīgi dot pretī. Otra iespēja būtu piecelties un doties labāk pa gabalu, doties projām. Trešā iespēja tomēr mēģināt saukt palīgā klātesošos un skaidrot, ka jums nav ne mazākā priekšstata par to, kas notiek. Un pamatā tas arī ir viss. Pamatā tās iespējas ir izsmeltas un mēs varam sacīt, ka šajā konkrētajā situācijā iespējams kāds no šiem variantiem arī nostrādātu. Es tā nerīkošos. Taču, vadoties no šīs, ja atļausiet tā teikt līdzības vai domas eksperimenta, mēs varam apskatīt divas sakarības vai procesus,
kas patiešām grandiozā veidā nosaka cilvēka stāvokli pasaulē un arī Dievu priekšā. Pirmkārt, ja es ar savu amata autoritāti arī uz kādu mirkli varētu šeit radīt apjukumu un sacelt trauksmi, protams, varētu uz mirkli. Bet iedomājieties, ja šis spēks, kas rada trauksmi un nepilnvērtības apziņu, ir tik liels kā visa sabiedriskā un saimnieciskā vida kopumā, kā visa kultūra šodienas pasaulē. Tas ir milzīgs spiediens, ko nāks izturēt jebkuram un visiem. Mēs tiešām dzīvojam pasaulē, kas dievišķo indivīda neatkarību, bet tai pašā laikā neaptver, ka cilvēka harmoniska pastāvēšana ir iespējama tikai kopībā un ciešā savstarpējā saiknē. Jā, savstarpējā saiknē, piesaistē un rūpībā. Šī pretruna starp šo individu brīvību un nepieciešamību būt saiknē sirds dziļumos rada tieši tādu pašu trauksmi un nemieru, kā izraisītu, piemēram, mana neadekvāta rīcība šeit. Tikai jautājums. Vai tev kā individam ir iespēja stāties pretīm šim kultūras spiedienam? Vai tev ir iespējams aizbēgt projām? Atšķirībā no iedomātā gadījuma ar manu huligānisku izrīcību. Vai ir iespējams saukt kādu palīgā? Un, diemžēl, atbildi visiem trim šiem jautājumiem ir nē. Jo trauksme iepretīm pasaules spiedienam saglabājas. Pat ja mēs aizbēgam kaut kur nost, pat ja mēs izveidojam paši savu pasaulīti, mēs joprojām esam atkarīgi no visas lielās kopības, lai cik nedraudzīga un augsta tā būtu kļuvusi. Otra sakarība ir vēl daudz personiskāka un dziļāka. Iedomājieties mazu bērniņu, kas aug apstākļos, kas nav, piedodiet, ideāli. Un tas nenozīmē pat ne vardarbību, ne emocionālu, pat ne fizisku. Bet vecāki, kuri piedzīvo šo pašu trauksmi, šo pašu spiedienu, nevienmēr var būt īstajā brīdī klātesoši, emocionāli tā, kā tas šim bērniņam ir vajadzīgs. Un tad atkal šie paši trīs jautājumi. Vai šis mazais bērniņš, pavisam mazais, vai viņš var kaut kādā veidā konfrontēties ar šo situāciju? Vai viņš var aizbēgt? Vai saukt palīgā? Protams, atbilde ir vēl skaidrāks nē. Taču mēs kaut kā izdzīvojam. Un tas liecina par to, ka ir vēl ceturtā iespēja, ceturtais process. Atgriezīsimies atkal pie mana iedomātā huligānisma. Pieņemsim, ja nebūtu iespējams nestāties pretīm, es būtu izvēlējies kādu mazāka auguma upuri. Ja nebūtu iespējams aizbēgt, būtu iepriekš aizslēgtas durvis un atslēga noslēpta, un nebūtu iespējams pasaukt kādu palīgā, vai arī neviens neatsauktos, nesaprazdams, kas notiek. Kas atliktu šādā te situācijā? Tā atbilde ir tāda, ka upuris noslēgtos sevi.
Cilvēka apziņa vai tēlainā apzīmējumā sirds, sevi aizsargājot, vienkārši kļūst nejutīgāka. Īpaši tajās lietās un vietās, kur tiek nodarītas sāpes. Un attiecībā uz cilvēka personības veidošanos jau no ļoti agras bērnības. Šī jutīguma samazināšanās tajās zonās, kur tiek nodarītas sāpes, kur īstajā brīdī pietrūkst siltuma un miera, tad arī vēlāk dzīvē kļūst par galveno izaicinājumu ceļā pretīm Dieva apsolītajam mieram. Ar šo mazliet dramatisko ievadu mēs esam nonākuši pie šodienas lasījuma satura. Es atgādināšu, tas sākās šādi. Kad jūs dzirdat viņa balsi šodien, neapcietiniet savas sirdis, kā toreiz pretestībā. Tā vēstules ebrejiem autors citē vienu no psalmiem. Un ar sava ievada palīdzību es gribēju novērst pirmo un automātisko vērtējumu vārdiem nocietināta sirds. Sakot nocietināta sirds, parasti mēs ar to saprotam tādu kā nežēlību, kā vienaldzību pret cita cilvēka sāpēm vai grūtībām. Jebkurā gadījumā tas ir apzīmējums, kam neizbēgami nāk līdzi vērtējoša, tiesājoša un nosodoša pieskaņa. Un tiešām cietsirdība var būt viena no nocietinātas sirds izpausmēm, bet es teikšu, ne pavisam ne vienīgā un ne būtiskākā. Taču izlasīsim vēlreiz šos vārdus, paturot prātā, ka nocietinātā sirds patiesībā ir aizsardzība. Tevis paša aizsardzība pret trauksmi, nemieru, bailēm un sāpēm. Kad jūs dzirdat viņa balsi šodien, neapcietiniet savas sirdis, kā toreiz pretestībā. Toreiz psalmā nozīmēja tautas iziešanu no Ēģiptes. Un kā lai nesāpētu un nebūtu nocietinājusi sirdi verdzība, kā tautai, ko Mozus vadīja no Ēģiptes uz apsolīto zemi. Par mums visiem runājot, kā lai vairākās paudzēs pārmantotās bailes un sāpes. Piemēram, cēlušās pagājušā gadsimta divos zvēriskajos karos, kad arī brāļi pret brāļiem karoja, un neskārta nepalika neviena ģimene tā vai savādāk. Kā lai šīs pārmantotās bailes nebūtu atstājušas sirds sarētojumus un nocietināšanos? Padomājiet, tie ir kara laika bērni. Kara laika bērnu bērni. Kara laika bērnu mazbērni. Un pat vismīlošākie vecāki, ja viņi ir auguši nopietna, es teikšu, stresa apstākļos, nopietnu emocionālu traumu piepildītā bērnībā, nav iespējams, ka šīs sāpes, šis nemiers, šī trauksme netiek nodota. No paudzes paudzē. Un tāpēc nocietināta sirds
ir nevis netikums vai pagrimums. Tā ir aizsardzība pret sāpēm un visu sāpju pamata, dziļi apslēpta, nemiera un trauksmes. To paturot prātā, nav grūti tagad ievērot, par ko runā mūsu rakstu vieta. Kas ir tās fokus, kas ir tās centrs? Vairāk kārt. Un kā pats svarīgākais, šajā rakstu vietā ir minēta ieiešana vai neieiešana mierā. Miers patiesībā ir visu svēto rakstu, pat visas mūsu ticības centrs. Miers ir radīšanas centrs. Atcerieties radīšanas stāstu. Tā piepildījums ir septītā diena, kad Dievs ir redzējis visu radīto pasauli, labu esam, un rimstas savā darbā. Miers ir nozīmīgākos praviešu rakstus, nemitīgi caurvijoša tēma. Debesu valstība un mūžīgā dzīvība ir raksturota ar vārdu miers. Dieva gara auglis, kā lasām Pāvila tekstos, ir miers un prieks svētajā garā. Jēzus saka, es jums atstāju mieru, savu mieru es jums dodu. Kāpēc cilvēka ceļš pretim šim mieram ir tik smags? Ir taču apsolījums. Ir pat dziļi slēpta nojauta par miera valstības iespējamību. Ir pasludinājums, vārds. Bet, kā teikts vēstulē, vārds, ko tie dzirdēja, viņiem nelīdzēja, jo tas viņos nesastapās ar ticību. Un nākamo es tiešām gribētu, lai jūs paņemat līdzi šovakar pārdomām. Ievainota, nocietināta sirds. Ne tikai noteiktos virzienos kļūst akla un nejutīga, izveidojot savu pasaules redzējumu, nepilnīgu, bet arī ārkārtīgi stingri tiecas turēties pie šī sava redzējuma, pie saviem priekšstatiem. To vienmēr pavada bailes no ieskatīšanās viņpus savām robežām. Atcerieties, tur, ārpus tā, ko šodien apzinos kā sevi pašu, ir apslēptas tās sāpes. Un tieši tas ir garīgā ceļa lielākais izaicinājums. Nocietināta, ievainota sirds tiecas arī to, ko tā saprot kā ticību, izmantot savu robežu nostiprināšanai un sargāšanai, ar to nocietinoties vēl vairāk. Taču īsta ticības ceļa būtība un uzdevums ir pilnīgi pretējis. Apzināties šodienas teksta vārdiem, ka Dieva priekšā ir redzams un atklāts pilnīgi viss, arī tas, ko es negribu redzēt sevi. Ir teikts, Dieva vārds ir dzīvs un darbīgs un asāks par jebkuru appusgriezīgu zobenu. Tas duras cauri līdz sadala dvēseli un garu, locekļus un kaulu smadzenes un iztiesā sirds domas un nolūkus. Nav tāda radījuma, kas Dieva priekšā būtu apslēpts,
viss ir kails un atsakts viņa priekšā. Ceļš pretī apsolītajam mieram nav iespējams neskarot savas sirds sargātās robežas, neļaujoties ievainojamībai un neieskatoties acīs sāpēm. Bet, lai to izdarītu, ir nepieciešama milzu uzticēšanās. Tikai, jo lielākas ir apslēptās sāpes, bailes un trauksme, jo, protams, uzticēties ir grūtāk. Kā ir iespējams izkļūt no šīt kā apburtā loka? Lai sāktu iemantot kaut nelielu uzticēšanos šai pasaulē, šai dzīvei, ir nepieciešams iegūt kaut mazāko drusciņu paļāvības uz Dievu. Uz to, kas ir aiz visa, kas redz visu, kas spēj piedot visu, iepazīstot viņu, kas ir aiz visa, kas ir visa pamats un radītājs. Un te Kristus ir ceļš. Kristu ir redzama Dieva attieksme pret visiem, pret ik vienu. Viņš ir atklājis vislielāko cilvēciski iedomājamo ievainojamību, kā ceļu pretī mieram. Mums augstais priesteris nav tāds, kas nevar just līdz mūsu nespēkam. Viņš, tāpat kā mēs, ir visādi kārdināts, bet viņš ir bez grēka. Teikts vēstulē ebrejiem. Un vārdi bez grēka šeit nenozīmē kādu morālas pilnības ideālu, bet gan pilnīgu paļāvību uz Dievu, pilnīgu sevis apzināšanos, kā kaut kā bezgalīgi lielāka daļa. Ja cilvēks iegūst šo mazo paļāvības graudiņu, tas var augt. Un kā brīnums, pat ne ilgi augot, rodās jauns spēks un rodas iespēja un paļāvība atgriezties arī pie kopības, pie tā, kas it kā ir nodarījis pāri, pie tā, kur tās sāpes ir cēlušās, pie tā, kas ir radījis bailes. Ieskatoties sevī, apzinoties tumsu ap savas sirds robežām, mācoties to izgaismot, apzinoties Dieva piedošanas mērogus, cilvēks neizbēgam kļūst par Dieva miera valstības sūtni. Kaut vai mazliet, ar mazu cerības stariņu vēl kādam. Kristus saka, Dieva valstība ir jūsu vidū. Āmēn.